Vakar visaugstākā temperatūra tika fiksēta Rīgā 19,1 grāds par 2 grādu desmitdaļām pārsniedzot 84. Gadā uzstādīto rekordu. Un vakar tātad piedzīvojām siltāko 10. Aprīli meteoroloģisko novērojumu vēsturē. Šodien situācija būtiski mainīsies, jo šobrīd gaisa temperatūra ir tikai lielākajā valsts daļā dažus grādus virs nulles un dienā būs līdzīgi no plus 5 grādiem jūras piekrastē Kurzemē, kā arī līča piekrastē Vidzemē līdz 6-9 grādiem pārējā valstī. Un ja dienas pirmajā pusē Ziemeļvidzemē un šur tur Kurzemē gaidāms īslaicīgs lietus, pēcpusdienā arī citur Latvijā īslaicīgi, bet brīžiem arī diezgan stipri līs. Vietām Vidzemes centrālajā un austrumu daļā, kā arī Latgalē lietum īslaicīgi var pievienoties krus un iespējams arī pērkona negaiss, līdzīgi kā tas vakar vakarā bija Krimuldas un Limbažu novadā, kur nodārdēja dažu pērkoni. Saglabāsies diezgan brāzmains vējš no dienvidrietumiem rietumiem, pēcpusdienā arī ziemeļrietumiem brāzmās 10-15 metri sekundē. Medicīniskais laiktips šodien otrais labvēlīgs. Rīgā šobrīd spīd saule, bet dienas vidū un pēcpusdienā gan īslaicīgi uzlīs un temperatūra, ja vakar bija 19 grādi, šodien tikai līdz 7-9 grādiem un dienvidu rietumu vēja brāzmas līdz pat 11 metriem sekundē. Arī turpmākajās dienās laiks Latvijā saglabāsies vēss, nākamajā naktī debesīm skaidrojoties, vietām valsts austrumos pat neliels sals. Rīt no rīta vēl Vidzemē un Latgalē uzspīdēs saule, bet pēc tam diena būs apmāksies visā valstī līs, Kurzemē arī ilgstošs un brīžiem stiprs lietus. Temperatūra plus 5, plus 9 grādi un līdzīgi arī ceturtdien daudz mākoņu, pa laikam lietus, naktī 0 plus 5 grādi, dienā 3 līdz 9 grādus silts un iesākoties lieldienu brīvdienām vietām lietum pievienosies arī slapšs sniegs.